Bet Rīgas lidosta joprojām ir viens no nozīmīgākajiem aviosatiksmes mezgliem Austrum Eiropā. Tomēr jau gadiem ielgusi lidostas iepriekš plānotā vērienīgā paplašināšanās. Un mūsu studijā šajā rītā starptautiskās lidostas Rīga valdes priekšsādātājs Aldis Mūrnieks. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Vai mēs varam droši teikt, ka lidosta Rīga Baltijā joprojām ir līdera? Jā, nu, mēs apkalpojam pusi no visa Baltijas tirgu kopā, ko apkalpo Tallina, Viļņa, Kauņa. To kopā ņemot, Rīga vien pati to paveic, jā. Pēdējo gadu progress, ja to tā var nosaukt, tomēr nav tik spožs, kā bija iepriekš. Progress spožums ir atkarīgs no tirgus, jā, tā kā tas progress nav arī kaimiņu lidostās, jā, tā kā tāda ir tirgus situācija un šobrīd pieprasījums, jā, un tas ir izskaidrojums, kāpēc, jā. Nu, iepriekš bija runas nekādi par to, ka Rīgā varētu būt Rainer bāze, tomēr tā aizgāja uz Lietuvu. Jā, mēs ar bāzi un no Rainera puses šos skaļos paziņojumus, kas ir bāze, ja, tad bāze ir Kauņā, ja, tad visi teica, ka viņi aiziet uz Lietuvu, uz Kauņu, ja, un pretēji, ko mēs redzam šodien, ja, tās ir divas, varbūt vairākas lidmašīnas, kuras tā kā bāzētas, bija Kauņā, ja, tikko Viļņā uzradās vizājers, Rainers pateica paldies Kauņai un aizgāja uz Viļņu, ja, tā kā šos skaļos paziņojumus no Rainera puses, un es neuzskatu par lieliem zaudējumiem, ja. Bet kā tomēr ir kaimiņu Lietuvas un Igaunijas lidostu ietekme uz Rīgas lidostu, cik liela ir konkurence? Par konkurenci es to tiešā vārdu nozīmē nenosaukt, tā ir miedarbība, ja šo konkurenci var radīt avio sabiedrības, kuras veids pārvadājums no lidostām. Ja. Tā kā Baltijas griezumā, kā minēja, apkalpojam pusi, bet tas, kas vērojams kaimiņos, tiešām tur ir kritums, ja, ir Tallinas lidostā, ir -11%, ja, tad Kauņas lidostā arī ir mīnus, bet plus ir turpretī Viļņā, tā ka šie pasažieri ir nostaigājuši starp Viļņu un Kauņu, ja, un rezultātā kopējais Baltijas sadalījums ir palicis iepriekšējos. Ja, tā ka, nu, tāda šī miedarbība ir, un mūsu tā sasniedzamības zona ir 3 stundu braucienā ar mašīnu, tā ka tās pārklājās arī ar Kauņu un Tallinu, ja, tā ka tos pasažierus, kas noteikti ir pa vidu, mēs pavisam noteikti dalam, bet dala viņus vien iemeslu dēļ labāka kāda avio kompānijas piedāvājuma, kādas akcijas, ja, un tad, protams, Baltijas cilvēki izvērtē visas trīs Baltijas lidostu piedāvājumus un tad varbūt skatās, kā nokļūt kādā no šīm lidostām. Jūs arī sakāt, tātad avio kompāniju piedāvājums ir būtisks un tātad būtisks, cik lidostā ir avio kompāniju, kāda ir Rīgas lidostā situācija? Vai ir avio kompānijas, kas gatavojas varbūt iet prom, bet varbūt notiek sarunas ar kādām, kas varētu ienākt Latvijā? Nu, šīs sarunas nekad nebeidzās. Ja. Citi varbūt iesprojām, citi nāk atpakaļ, ja. bet Rīga tiešām var lepoties. Ir 17 avio kompānijas, kuras nodrošina šos lidojumus. Un tas nav maz, ja, un šis process, kā teicu, ir dzīvs, ja, un šobrīd esam sarunās ar divām kompānijām, kuras jau tā kā ziemas sezonas sarakstā iezīmēja savus lidojumus, bet mazliet ir atlikuši līdz janvāra mēnesim, un tā ir Turkmenistānas kompānija, kur sekmējās ar sarunas pēc prezidenta vizītes Turkmenistānā, uzsākās šis dialogs ar Turkmenistānas kompāniju, un tas varētu mūs savienot ar Ašhabadu. Un vēl viena kompānija, Krievijas avio kompānija Poļot, kura plāno uzsākt lidojumus maršrutā Voroņeža-Rīga, Rīga-Voroņeža. Kādēļ jūs sacījāt, no ziemas sezonas gribēja sākt lidojumus, bet pārcēla no janvāra? Nu, šie sākotnēji tas nebija tā arī paziņots, ka tas būs ar pirmo datumu, ka mēs pārējām uz ziemas sarakstu. Jā, tā ka šobrīd skaidri iezīmējās jau, kad tas būs. Jā, tas ir sarunas, tie ir līgumi un dažādas visas formalitātes, kas avio kompānijām jānokārto, lai uzsākt lidojumus uz Latviju. Un mums, protams, ir avio kompānija pusē, un mēs esam izdarījuši visu, lai kompānijas pēc iespējas ātrāk uzsākt šos lidojumus. Par savu aiziešanu no Rīgas pēc 19 gadiem paziņojusi Aeroflot pārstāvniecība Rīgā, to pamatojot ar to, ka kompānijas Latvijas nodaļai nav attīstības perspektīvas. Kāds ietekmēs Rīgas lidostu? Domāju, ka nekā šis tiešām Aeroflot skatījumā Maskavas virziens ir labi nosakts ar četrām kompānijām, kuras nodrošina ikdienu lidojumu šajā virzienā. Tas ir viens no labāk nosaktajiem virzieniem un vislabāk, kurš ir izvirzījies vienā no līderpozīcijās pārvadāto pasažieru skaitā. Ja, tā kā noteikti, ka konkurence ir
Un tas konkurence rāda šo dinamiku, kurš iztur, tas paliek. Bet šeit neiet runa par kādu lidojumu skaitu samazinājumu, jo pēdējo gadu laikā Aeroflot tikai ir audzējusi savu lidojumu skaitu un ir kodšērā ar Nacionālo sabiedrību ar Baltiku. Un šīs optimizācijas, kādā veidā kompānija optimizē savu pārdošanu vai pārstāvēšanu valstī, tās ir kompānijas iekšējas lietas. Ja mums tomēr interesē tas gala, tā kā gala, kas ir produkts lidojums skaits nemazinās, tā kā viņš paliek. Tā ir tikai pārstāvniecība, tādas marketinga aktivitātes, kas veic un tamlīdzīgi. Tas nav lēmums samazināt lidojumu skaitu. Nē, nekādā ziņā. Tādu neesmu dzirdējis, vismaz man nav tādu. Par lidostas attīstības plāniem, atcerēsimies, sauksim to par Šlesera laiku, kad plāni bija grandiozi palielināt, paplašināt lidostu, turpināt to radīt par tādu visnozīmīgāko punktu, varbūt pat ne tikai Baltijas valstīs, Austrum Eiropā. Kādi šobrīd ir tie plāni vai mēs varam tuvākajā laikā sagaidīt kādas lielas izmaiņas lidostām? Nu, tik liels noteikti, kā šie grandiozie plāni, tik liels noteikti, ka nē, jo katram ir vajadzīgs kāds izskaidrojums un loģika apakšā, kāpēc tajā laikā es nebiju tieši šajā procesā iesaistīts, lai es šobrīd komentētu, uz ko viņi bija balstīti. Jā. Mēs esam paņēmuši tādus piezemētākus plānus, kuri tiešām ir realizējami un lidost šobrīd veic vērienīgu rekonstrukciju, kas ir vērsta uz lidostas attīstību un kapacitātes palielināšanu. Tad tuvākā laikā ir plāns ir jau gatavs tehniskais projekts pasažieru termināla paplašināšanai, ja, kurš ir sadalīts vairākos etapos un realizācijas gados. Tā kā šie plāniem lidosts pašā attiestībā ir jāiet kopā ar pieprasījumu un tādu loģisku nodrošinājumu, ja, cik ir nepieciešams nevis uzbūvēt lielu lidostu, jo tādi precedenti ir pasaulē, ka pēc tam tiek domāts, pa kādiem līdzekļiem viņu eksploatēt. Tā kā varbūt esam pilnīgi piekrītu, ja, ka mēs varbūt esam aizkavējuši un šie grandiozie paziņojumi un visas šīs lietas ir varbūt sabremzējušas tos realistiskos plānus, ja, kuri varbūt no 2006. Gada būtu jau daudz kas realizēts. Ja, bet nu, tad ar Baltikas ceļa terminālu, tad mums ir 30 miljoni, tad vēl viss tas tā ir kaut kur pakrinējis, mēs esam runājuši, bet tiešām izdarījuši esam maz, tā ka šobrīd ar pilnu sparu iedzenam iekavēto. Jūs sacījāt, jāiet kopā ar pieprasījumu. Nu, Rīgas lidostā pēdējos gadus ir diezgan bieži, ka ir lielas rindas uz ielidošanu, īpaši, kad jāgaida pēc bagāžas, tāpat arī uz izlidošanu. Jebkurā gadījumā lidosta ir periodi, ka ir pilna ar cilvēkiem, tur nav, kur varētu teikt, likties, tad jau pieprasījums ir. Nu, šīs ir, mēs runājam par tām augstas noslodzes stundām, ja, tādā viņi sauc par pīķu stundām. Ja. Tas ir ļoti atkarīgs, kā avio kompānijas saliek šos lidojumus un lidosta nemēģina ar slotiem koordinēt un kādā veidā ierobežot avio kompāniju darbību. Mēģinam to visu tā kā apkalpot. Ja. Un, tiešām cilvēki redz, ja, tā kā šis termināls ir komfortabli, varētu justies 3,5 miljoni, 4 miljoni, ja, bet, kā zinām, tad iepriekš mēs esam izauguši līdz 5,1 miljonam. Ja? Un tas ir tas, bet esam mazliet arī krituši atpakaļ. Ja? Un tā kā šie pīķi un šis saraksts katrā reizē, kā kompānijas saliek šo kompāniju, tā indikācija ir šajā infrastruktūrā, kur nekad nebūs tik liela kompānija, tā termināla ēka, lai visi reisi vienā stundā izlidotu no lidostas Rīga. Jūs sacījāt 5,1 miljonus, tad neliels kritums atpakaļ. Cik šogad jūs prognozējat būs pasažieru skaits lidostā? Jā, esmu gadu sākumā tā pavisam laikam trāpījis desiniekā un esmu teicis, ka šis ir lidostai stabilizācijas gads, lielā rekonstrukcija. Naktīs esam slēgti, ir vairāk faktori, kuri ir ierobežējuši dažu kompāniju aktivitātes Rīgas lidostā un šogad plānojam ap 4,8 miljoniem pasažieru. Ja, tas ir par 0,6 šobrīd ejam pa priekšu, faktiskais ir 0,6 vairāk procenti nekā iepriekšējā gadā. Tā ka, nu, tas pagaidām izdodās. Jā. Runājot par pasažieriem, parasti pasažieriem interesē naudas lietas, kā ar nodevām, nav gaidāmas kādas jaunas, kas varētu sadārdzināt pakalpojumu? Nē, šīs nodevas tādas nav mums plānotas ieviest kādas. Mēs tiešām esam savu uzīmējuši biznesa plānu un līdz 20. Gadam mēs mēģināsim saglabāt šos tarifus, kur šobrīd ir, jā, un ar viņiem arī mēģināt turpināt. Un arī viņi ir pamatot un loģiski, no viņiem mēs varam turpināt šo attīstību. 7 gadus. Nu, tādu pagaidām mēs prognozējam, jā. 7 gadus. Nu, garus gadus, jā. Liels paldies par sarunu. Jā, paldies.